Pārējot uz tuvajiem austrumiem, nu, sākumā es jau ievadā minēju šo Pasaules veselības organizācijas celto trauksmi par lielāko Gazas slimnīcu, kas šobrīd atrodas tādā teroristu un Izraēlas armijas šāviņu krustugunīs. ASV Eiropas Savienība vienlaikus nosoda Hamas par to, ka teroristi izmanto slimnīcu civiliedzīvotājus kā vairogu, vienlaikus arī prasa humanās pauzes no Izraēlas. Izraēla atkal saka, ka teroristi neļauj tās izmantot tā, kā būtu plānots. Pirms mēs runājam par visu to pārējo Gazas lielo bildi, šī konkrētā epizode. No slimnīcas tomēr ir slimnīca. Kā jūs teikt, vai tur kaut kas varētu mainīties, vai kāds kurs ir uzņemts, tāds arī turpināsies? Šaušalīgs stāsts sekos, laikam, tad atbildot, jo runa par to, ka Hamas izmantojot slimnīcas kā vieta, zem kuriem organizēt savus militārās darbības un raķešus būvēt un tā tālāk, nu, tas bija stāsts jau vēl pirms šī te visa. Nu, šodien ir šausmīgais stāsts, kas parādījās arī, nu, te vēl ir jautājums, vai tas apstiprināsies vai nē, nu, ka cilvēki mēģina bēgt no šīm te slimnīcām un ka viņiem sašauj kājas. Un vienkārši, nu, fiziski neļaujot nekādā veidā viņiem pamest, jo, nu, acīm redzot, tiek izmantota slimnīca kā, nu, bāzes vieta operāciju veikšanai. Un, protams, ka, es domāju, ka Hamas ļoti labi saprot, ka, nu, Izraels armija ir pārāk spēcīgs pretinieks, lai tik vienkārši tiktu galā, un tāpēc viņi izmanto visu, ko vien var. Un, ja mēs paskatāmies arī uz bojā gājušo skaitu un sastāvu, nu, jums ir šobrīd vismaz Veselības ministrija no Palestīnas veselības ministrijas ziņo, ka, nu, ir 11 tūkstošiem bojā gājušie, no kuriem 4,5 tūkstoši ir bērni, bet par reiķinot to, ka Gazā vispār 40% iedzīvotāji ir vecumā līdz 14 gadiem, tad tas īstenībā pat nepārsteidz tas šausminošais cipars šobrīd. Bet rietumi, nu, vispār ir idejas, ko ar šo šausminošo, kā jūs sakāt, situāciju iesākt zinot, ka, protams, neviens nevēlas civiliedzīvotāju bojāēju. Visi arī, nu, vismaz daļa politiķi noteikti uzskata, ka ir jāiznīcina Hamas teroristi, un tad mēs redzam, kā šis vienkārši neiet kopā, un padomi jau nav ko dot. Nu, tieši tā, jo tādēļ, ka no vienas puses ir ļaunums, kurš sevi nostiprinot ir izmantojis gan bērnus, gan vecus cilvēkus. Otrā pusē ir starptautiskās tiesības, kuras ļoti stingri aizstāv civiliedzīvotāju dzīvības un viņu vērtības un tiesības. Un šajā te bezgala samuģinātajā un sarežģītajā situācijā pat ir ļoti grūti rast ne tikai vienkāršas, bet arī ātras risinājumus. Tas prasīs ļoti lielu laiku un tas prasīs, protams, ļoti lielu dažādu starptautisko aktieru iesaisti. Un šeit nevarēs tikt galā tikai un vienīgi apvienoto nāciju organizācija. Te būs vajadzīgas arī, protams, lielu valstu iesaistīšanās, te būs vajadzīgas arī nevalstisko organizāciju iesaistīšanās, arī tāpat starptautiskās sabiedrības spiediens, tātad faktiski, nu, tas risinājums noteikti kaut kur ir, bet viņš nav te patais stūra. Bet tādai slimnīcai ir vajadzīgs, nu, vai no ātras risinājums, vai tur risinājums vairs neko nedos, tādu mēs nevaram gaidīt. Nē, no slimnīca šajā gadījumā vai jebkura cita no vairākām slimnīcām, par kurām ir runa šajā Ziemeļgazas teritorijā apgabalā, nu, tur tas diemžēl ir kļuvuši par kauju zonu, tur tas ir viss tas briesmīgākais šajā situācijā. Bet te par to, cik lielvalstis ir spējīgas iesaistīties, nav iesaistīties, nu, kaut vai tīri elementāri tikko Irāna piedalījās Saudarābijā samitā par to, ko darīt ar gāzu, kas faktiski parāda to, ka, nu, ASV centieni ir bijuši kaut kādā veidā nomierināt Izraēlas uzbrukumus vai sarunāt kaut kādu risinājumu, attiecīgi nākotnes risinājumu Gazai, vai tas būtu Palestīnas pašpārvaldē pārņemot kontroli, vai tas būtu otras valsts veidošana, un tas, acīm redzot, neizdodās. Un tad ir jautājums par to, ka reģionā pat pretpoli, kā Saudarābija un Irāna pat sēžās gandrīz pie viena galda un domā, kā šo situāciju tālāk attīstīt. Tā kā tuvie austrumi, kā Netanjahu teica, ka ar sākumā viņi visticamākais pēc šī vairs neizskatīsies tā, kā viņi izskatījās līdz šim. Bet šajā sakāpinātajā situācijā realistiski runāt par
risinājumiem tiek Eiropas līderi arī saka pēc tam, es nezinu, vai ir formulēts, kas tad tas ir pēc tam runāt par šo divu valstu izveidi, vai ir realistiski domāt, ka palestīnieši tiešām distancēsies no Hamas, kas droši vien ir priekšnoteikums, ka vispār viņi paši vēlēsies iet uz kaut kādu risinājumu ar Izraēlu to starp. Cik tas ir realistiski šobrīd? Divu valstu risinājums, tas ir tas princips, kas faktiski stāv uz galda, teiksim, tādā augstākā līmeņa sarunās. Tas būtu tas tālākais mērķis, kas būtu jāsasniedz. Jautājums ir, kā līdz šiem mērķiem nonākt. Šajā brīdī, nu, diez vai kāds runās par divu valstu izveidi. Ja? Visādā ziņā ir jāpanāk vismaz situācija, kurā necieši civiliedzīvotāji, kur šī aktīvā kara fāze tiek vai nu pārtraukta vai iestājas kādas klusuma periods un tikai jau pēc tam pakāpeniski var atgriezties pie tādas normālas sarunas gaitas. Vai tas, ko dzirdējām panorāmas kolēģi, nepat vēstī plašākas informācijas vēl nav, bet ka Izraels armija varētu būt ieņēmusi šīs strateģiski svarīgās vietas Gazas parlamenta ēku, vai tas varētu būt pagriezienpunkts? Šajā situācijā, ne, nu, protams, ka tā ir daļa no procesa, bet te ir jautājums par to, ka nu, Izraels karaspēks cīnās pret Hamas. Kā, ne tikai kā politisku partiju un politisku formējumu, kas pārvaldīs ir Gazu, bet nu, faktiski arī kaut ko tādu, kas eksistē un ir spējīgs eksistēt arī ārpus Gazas teritorijas. Nu, līdz ar to, cik vai šī vai parlamenta ieņemšana un varas pārņemšana, kā ir izteikušies, ka tas varētu notikties, vai ar to pietiks, nu, šobrīd nu, nekas neliecina, ka ar to pietiks, jo parlaments beigās šobrīd jau izskatās, ka ir tikai ēka, kas ir ieņemta, nevis pat simbols līdz galam. Tieši tā politiskās vadības jau tur nav un nav arī vispār pašā Gazā. Jā, tieši tā. Tā kā es nedomāju, ka tam ir kāda īpaša nozīme šajā konflikta stadijā.